Kad Alise nonāk maģiskajā brīnumzemes pasaulē, viņa tur satiek gan Češīras kaķi, gan balto trusi, gan sarkano karalieni, gan trako cepurnieku jeb Jāni Strēlnieku! Lai izdzīvotu zemē, kurā valda brīnumu un mistērija, jābūt tik izveicīgam un pozitīvā ziņā trakam kā cepurniekam. Un Jānis arī bija traki labs! Uzvarās pār Himiku un Vef juniors, Ventiņu saspēļnieks, vidēji mačā spēlēja 34 minūtes, guva 16 punktus, izcīnīja 7,5 bumbas un 6 reizes precīzi asistēja partneriem. Cepurnost, Jāni!